No koho turpinám. Tá. Ej, Mara, no koho arimsková bogac. Drž, no ja už te, ja budu tlabák aj skáňa im ma talis, ne? Vajzec skáňať nedal tlabák. Vyzeral som jenom po bullish módu online. No ja, shit, this bus water is video clips, kuna vajz that but labak. Kura vajz that but labak is kanyai. Real, labak is mana is kanyai. Okay, no kanya vam. Ta, ne, Now ready. Ņemsim Latviju, reāli ņemsim Latviju. International, kā Austrija. Latvijā, jā, un, protams, rakstot komentāros, kā mēs patika Latvijas spēlē pasaules čempionātā. Cik kvalitatīva spēle jums likās? Kāda bija tiesnešu darbība? Kvalitatīva vai nekvalitatīvā? Kā spēlē mūsu vārdsargi? Kudļevskis un Meržļikins. Jaunie spēlētāji. Interesanti. Nedzirdēt spēlētāji. Kur bija Gīrgensons? Nes. Jā. Tā, nu ko gaidām? Gaidām meklējam pretnieku, kā parasti ilgi jāgaidā. Finding opponent, Latvija pret. Vēl kādas 10 sekundes, ne? 1, 2, 3. Un 3 jābūt. Jā, 6, 7, 8, 9 un 10. Aiziet. Ovā, aizgārī. Ej, nos, nu ko, Latvija pret Vāciju, nu ko, connections, tāds vidējs. Okay, Latvija pret Vāciju, Latvija versus Germany, nu, okay. Let's go. Varam sākt. Arms kopā bugats. Pēc senseniem laikiem. Esmu apakaļ. Nu ko? Obā, pirmais manējs. Aizie. Girgensons. Laižam. Nu ko, Girgensons? Dāvai. Grace. Ej, nu. Sasodīts. Nu, akal vajadzēja tik uzdraut. Ej. Vajadzēja tik uzdraut pa debeli, bļē. Nu, okej. Tālūk, šis mans populārākais un iedarbīgākais triks. Opa, ļoti labi. Pielikam noju, nu ko, blūgeris, šī to mēs. Man, what the fuck was that? What, nē, tu nos, blūgeris, tukšiem vārtiem. Paroj garām, ej, tu nos, nu ko, gods. Kilvenieks vārtos. Tālūk, bez problēmām, reāli, atvienam Vācijas metienos. Nu ko, opā, ķēniņš, aiziet, ķēniņš, es uzbrukumā. Tālūk, uj, novilkām līdz maksimumam, nu ko, ķēniņš, skatoties, opā, opā. Raiders, nu ko, kīlinīgs. Nāk, nē, kas viņam neizdodas. Neizdodas pārspēt kilvinieku. Viņš gribēja caur kājām izvest. Nu ko, kuldā? Arturs kuldā? Laikam, Arturs. Ova! Bļē, what the fuck? What the fuck was that? Ej, tu nos prišā. Anuiņ, opa! Anuiņ. O, nē. Tālūk. Neļaus, nu nevar. Tā vienkārši ir tik tūl maniem vārtiem un vadīties, cik gan balceris, nu ko balcerim.
Bet ir iekšā! What the fuck ir iekšā? Ej, tu nost! Nu ko? Beidzamais metiens! Nu ko? Obā, killinieks! Obā! Nu ko? Pats kaut ko nošķikrēs. O, garām! Tālūk! Viss, viss, Latvija uzvar Vāciju bulīšas! Ar jums kopā pī bugats! Atā, tiksimies nākošais! Super! Lab, lab, lab! Otrais videoklips jābūt skaņai labākai! Nu ko? Līdz vēlākam!